Vācija savukārt šogad plāno apmācīt vismaz 10 000 ukraiņu karavīru, kā arī piegādāt Ukrainai 80 tankus Leopard 1 un citu tehniku. Tāpat plānots tajā divkāršot militāro palīdzību no 4 līdz 7 miljardiem eiro. Šādas ziņas šomēnes izskanēja no Vācijas valdības pārstāvjiem. Vienlaikus Vācijā izvērsti plaši lauksaimnieku protesti. Kopš decembra viņi iebilst pret kanclera Olafa Šolca plāniem atcelt subsīdijas lauksaimniecības nozarē. Te gan jāpiebilst, ka arī kaimiņvalstī Francijā lauksaimnieki bloķē galvenos ceļus, protestējot pret situāciju lauksaimniecības nozarē. Kā Vācijas sabiedrība vērtē un kā varas pārstāvji risina šos jautājumus? Par to tūdaļ sarunāsimies ar Latvijas vēstnieci Vācijā Aldu Vanagu. Labrīt! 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 Ja mēs runājam par Vācijas atbalstu Ukrainai, piegādājot kara tehniku, mēs labprāt sāktu ar šo jautājumu. Cik viegli, kā jūs teiktu, Vācijā vispār politiķiem ir nācis lēmums par šo atbalstu? Jo mēs tomēr atceramies, ka pirms laika Krievijas sāktā kara sākuma posmā Vācija bija mudināma, bikstāma, bieži vien pat arī politiķi tika kaunināti, ka pārāk lēns un kūtrs ir šis atbalsts. Kā pašlaik šis virzās? Kāda ir atmosfēra? Jums ir taisnība. Sākums Ukrainas atbalstam Vācijā bija smags, un to atceras arī paši vācieši un ar tādu nepatīkamām sajūtām. Bet šobrīd atbalsts ir liels. No politiķa puses jūs arī pieminējāt šos miljardus, un Vācija tiešām šobrīd ir otrs lielākais Ukrainas atbalstītājs aiz Amerikas Savienotajām valstīm. Un jāsaka, ka arī sabiedrībā atbalsts ir liels. Es skatītos no pozitīvās puses, ja vairāk kā 30% vācieši uzskata, ka valdībai šis atbalsts Ukrainai ir jāturpina, 27% uzskata, ka jādara ir vēl vairāk. Tātad vairāk kā 60% ir par atbalstu vai pat par tā palielināšanu. Nu, un aptuveni 30% vācieši uzskata, ka ir jāmeklē citi risinājumi. Tā kā šis atbalsts Ukrainai gan militārai, gan humanitārai, gan finansiālai palīdzībai sabiedrībā arī ir augsts. Jā, tiešām šis solītais atbalsts šogad ir liels, tātad 7 miljārdu eiro apjomā, nevis 4, kā tas iepriekš tika plānots. Cik raiti tas vispār virzās uz priekšu, lai tiešām šie vārdi pārtaptu par darbiem? Principā vācieši iet pēc plānu, viņiem ir 100 miljārdu speciālais budžets, kas vispār ir paredzēts Vācijas aizsardzības un militāro spēju stiprināšanai, un arī atbalsts Ukrainai daļēji iet no šī fonda. Un pareizi jūs pieminējāt, šogad bija plānoti 4 miljārdi atbalsta, un tie ir 7,5 miljārdi. Un lielas diskusijas par to, ka šis atbalsts būtu vajadzīgs vai cik lielā apmērā īsti nebija. Jūs pieminējat šo aptauju, ka liela daļa, vairāk nekā puse Vācijas sabiedrībā atbalsta Ukrainas atbalstīšanu, militāri arī pat daļa prasa, ka šim atbalstam jābūt ir vēl lielākam, bet kā tas tiek interpretēts vai par to jūs arī varat ko teikt, kā sabiedrība uztver šī atbalsta nepieciešamību un loģiku, jo mēs šeit Latvijā ļoti bieži esam par tēzi runājuši, ka tas, ko šobrīd dara Ukraina, ka viņi faktiski cīnās par visu Eiropas vērtībām, sanācis, ka viņi ir frontes pirmajā līnijā, bet ka viņi, kā ir šī tēze, karo mūsu vietā arī dzen. Kā Vācijā šī atbalsta nepieciešamība Ukrainai uztver arī savas valsts, Vācijas drošības un visas Eiropas drošības kontekstā? Ar šo izpratni Vācijā ir grūtāk nekā pie mums, tas gan. Tādēļ arī mēs diplomāti, Baltijas valsts diplomāti, Ziemeļvalstu diplomāti strādājam un stāstām par to, kāda ir situācija pie mums un kā mēs izjūtam šo karu un tiešām, ka Ukraina cīnās par gan par mūsu vērtībām, gan arī būtībā par mūsu valstīm. Tas to nāks skaidrot, bet kā es minēju, daļa vāciešu ir pārliecināt par to, ka šāds Krievijas uzbrukums ne ar ko nepamatots, ne ar ko neizprovocēts, nav ne taisnīgs, ne pareizs. Un ir jā, rietumu pasaulē jānostājas Ukrainas pusē un tā jāatbalsta. Bet taisnība par to, kā mēs šo kāru uztveram, par to nākas runāt praktiski ikdienas darbā ļoti daudz, ļoti bieži uzstāties un skaidrot, atbildēt uz jautājumiem.
Runājot par Vācijas un Baltijas saikni drošības jautājumos, cik tieši un arī dzen, cik plaša ir sadarbība ar mums, ar Latviju? Sadarbība palielinās, kā jūs zinat un esat arī stāstījuši, kopā ar Igauniju mēs iepirksim no Vācijas pretgaisa aizsardzības sistēmas Airis-T. Baltijas valstis kopā, šobrīd jau vēl 12 ziemeļvalstīm, Eiropas valstīm ir pievienojušās Vācijas kanclera iniciatīvai Eiropas debesu aizsardzības vairogs, man liekas, tas būtu pareizais latviskais nosaukums. Kā jūs zinat, šogad NATO misijas ietvaros Vācijas bruņotie spēki no Latvijas, no Lielvārdes militārās bāzes sargās Baltijas valstu debesis. Šī misija Latvijā būs garāka nekā ierasts, tā būs tas gan praktiski iemesli dēļ, tā būs 9 mēnešus. Tā kā šī sadarbība ir, kā jūs zināt, ar Lietuvu ir ciešākā, jo Vācija ir ietvarnācija, un tad tiks izvietota Vācijas bruņoto spēku brigāde, bet arī ar Latviju šī sadarbība ir cieša un palielinās. Par iekšpolitiskajiem vai iekšējiem, teiksim, valsts asumiem, ko arī pieminējām intervijas ievadā, esam ziņojuši arī jau pat tādu nemierīgu laiku vairākās nozarēs. Starp citu, tieši šodien tūkstošiem ārstu Vācijas universitātes slimnīcās rīko streiku, arī par lauksaimniekiem stāstījām, kas vakar arī ar traktoriem bloķēja piekļuvi galvenajām ostām. Vilcienu mašīnisti bija streikojuši, tur laikam tas streiks ir pašlaik pārtraukts agrāk nekā bija domāts Deutsche Bahn. Kā jūs teikt, vai tas tiek uztverts kā normāli nobriedušas demokrātijas sastāvdaļa? Iestāties par savām tiesībām vairākās nozarēs, vai tomēr tas ir kaut kas nu, virs vidējā, jau tuvu ārkārtējiem, tik daudz dažādu protestu? Mašīnisti pārtrauc streiku, bet piekdien sāks reģionālie vilcieni un autobusi atkal būs satiksmes haoss, bet es arī domāju, ka tas ir normāls demokrātisks process un cilvēki iziet ielās un izsaka savu protestu. Jūs pieminējāt lauksaimniekus, tas varbūt bija arī tāds redzamākais, jo smagā lauksaimniecības tehnika, gan Berlīnas, gan daudz citu pilsētu ielās, bloķējot ielas, pie Brandenburgas vārtiem bija īpaši skati. Tas formālais iemesls bija budžeta pieņemšanas procesā. Vācijas valdība samazināja daļēji lauksaimniekiem subsīdijas, kas attiecās uz lauksaimniecības degvielu, bet principā tā sāpība, kā lauksaimnieki paši teica, tas bija pēdējais piliens viņa pacietības mērā, ir vairāk par to, ka cilvēki jūtas nesadzirdēt. Lauksaimnieku gadījumā tas, ka darbs ir ārkārtīgi smags, skaidrs, ka bez valsts subsīdijām viņi nevar būt konkurētspējīgi. Un daudzas mazās, atsevišķi mazās saimniecības ziņo, ka, kur ir, teiksim, šī lauksaimnieku ģimenes tradīcija vairākās paaudzēs, jaunie cilvēki atsakās to darīt, un ka, nē, šis darbs ir par smagu, un viņi to vairs nevēlas darīt. Un tad, jā, lauksaimnieki izgāja ielās pamatīgos protestos, lai mēģinātu likt valdībai saprast, ka viņi vēlas tikt sadzirdēti.